Topošā māksliniece Evija Maļķeviča podniecības izpētē pievērsās pirms 3 gadiem, bet šogad atklāts ceplis un tapusi pirmā darba izstāde. Tā valsts proklamēšanas svētkos dāvināta Dagdas novadam, kur nu pat nonākos arī Tautas Saimes grāmata. Iecerēts, ka līdz Latvijas simtgadē grāmata apceļos visu Latviju un stāst Latgales kolēģi. Māls cilvēkam iemāca ļoti daudz, atzīst Evija Maļķeviča, kuras pirmās vēpētās keramikas izstāde Mola trauks cilvēkam, Dagdā ir viens no centrālajiem Latvijas proklamēšanas 99. Gada dienas svētku notikumiem. Evijas darbi veidoti bez ripas tehnikā un tā Latvijas teritorijā bija raksturīga līdz 10. Gadsimtam. Palīdzīgu roku senā roda attīstībā podniecei sniedz Aivars un Vēsma Ušpeļi, gan viens no apvienības pūdnīku skola dibinātājiem Ilmārs Vecelis. Jauno paudzi vajag drusku paturāt. Atšķirībā no mūsu klasiskiem pūdnīkiem, ja es strodāju tikai ar rūciņām. Par cik nūbeļi patrieca tam, ka gotava pisova cepļa tikt, ja pasavēcos itamā gādnajā lietainajā vosorā, ja tika pie cepļieša. Veidot ar rūkā, principā var visur kur, jo navāk būt vienā vītā. Tu vari paņemt molu i darboties, kur viņi gribīs. Īdvesmu gīvstu no balku cilšu arheologisko materiāla, tāpat arī interesējos par vikingu keramiku. Precīzu seno māla trauku rekonstrukciju Evija gan neveido, bet pārņem atsevišķas formas un rakstus. Visi trauki ir funkcionāli, daļa no tiem kādreiz bija izplatīti nevien Latgalē, bet arī visā pasaulē. Es biju visā Eiropā un arī atrūdams citos kultūros Āfrikā, Ziemeļu Amerikā, ja tas ir voraunīgs, kur principā visvairāk fascinēja cilvēki, kas ierauga, saka, cik skaista vāzīte. Bet principā tas ir funkcionāls trauks iediņa gatavēšanai. Līdz ar izstādes atklāšanu Dagdā no Aglonas noda nonākus arī viena no 25 Latvijas Tautas Saimes grāmatām. Tās mērķis ir līdz Latvijas simtgadē apkopot sapņus, idejas un stāstus visā valstī, dodot iespēju veikt grāmatā ierakstu ikvienam iedzīvotājam. Gan kaut kādus atmiņu stāstus, kaut kādas liktenīgas dzimtas lapuses attēlot, varbūt arī parādīt slavenas personības, novadniekus. Gribēju to Saimes grāmatā uzrakstīt vienu vēlējumu, lai Latvija būtu bagāta ar cilvēkiem. Keramikas izstāde Dagdas Tautas namā būs skatāma vēl 2 nedēļas, bet ierakstu Tautas Saimes grāmatā sākotnēji varēs veikt novada bibliotēkā, bet līdz pat nākamā gada februārim tā ceļos uz katru no Dagdas novada pagastiem. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.